Kopš strateģiskās pilsētas Vukledaras ieņemšanas pagājušo nedēļu Krievija Doneckā turpina virzību uz priekšu. Ienaidnieks iegājis Toreckas austrumos, uz kuru tas virzījies jau kopš vasaras beigām. Toreckas ieņemšana Krievijai ļautu bloķēt Ukrainai svarīgus piegādes ceļus. Maskava arī paziņojusi par vēl kāda neliela ciema ieņemšanu reģionā netālu no Vukledaras. Kopumā tā kontrolē jau teju piektdaļu Ukrainas, tāpēc Kijeva ir apņēmības pilna turpināt meklēt atbalstu savam uzvaras plānam. Nedēļas nogalē gaidāmas vairākas svarīgas tikšanās. Saņēmu garu ziņojumu par situāciju frontē. Doneckas reģions ir īpaši sarežģīts, tāpēc centīsimies partnerus Ramštaina sanāksmē pārliecināt par mūsu spēju stiprināšanu. Tagad, īpaši rudens mēnešos, pietiekami resursi frontē, ekipējums mūsu brigādēm, spētu nomierināt Krieviju un situāciju pietuvināt mieram. Tikmēr Ungārija kārtējo reizi plāno bloķēt palīdzību Ukrainai. G7 valstu plāno to 45 miljardu eiro lielo aizdevumu. Budapešta vilcinās atjaunot Eiropas Savienības sankcijas pret Krieviju, kas nepieciešams aizdevuma finansēšanai, līdz brīdim, kad ASV ievēl jaunu prezidentu. Orbāns cer uz Trumpa atkārtotu ievēlēšanu, jo abi ir sabiedrotie vēlmē atbalstu Kijevai mazināt. Ja Trumps kļūst par prezidentu, es aicinu viņu uztvert nopietni, vismaz tajā ziņā, ka viņš negaidīs līdz inaugurācijai, lai panāktu mieru Ukrainā. Viņš rīkosies nekavējoties. Mēs fokusējamies uz pēc iespējas drīzāku pamieru panākšanu, jo esam pārliecināti, ka šo karu nevar uzvarēt kaujas laukā. Tas vienkārši nav iespējams. Trumpa sāncence Harrisa intervijā izteikusies, ka ja viņš būtu prezidents Putins jau tagad sēdētu Kijevā un ka viņa neiesaistīsies nekādās sarunās ar Maskavu bez Kijevas līdzdalības. Kādiem jābūt panākumiem, lai izbeigtu karu Ukrainā? Nebūs nekādu panākumu kara izbeigšanai bez Ukrainas un ANO hartas līdzdalības. Vai jūs tiktos ar Putinu, lai vienotos par kara izbeigšanu? Ne divpusēji, bez Ukrainas nē. Ukrainai ir jābūt teikšanai par tās nākotni. Nedēļas nogalē gaidāmajā Ramšteinas grupas sanāksmes laikā no līderiem gaidāms papildu atbalsts Ukrainai. Medijos izskan, ka tiks apspriesti arī konkrēti soļi valsts ceļam uz dalību NATO. Paula Markusa, Latvijas televīzija.